Sveiki! Šī video vietā mani sauc Žana. Pagatavojuši augsto biešu zupu boršu. Man vajadzēs lociņi, dilles, gurķi, bietes, vārīta ola, sineps, sāls, etiķis, mārutki, ūdens un skāps krējums. Bietes nomazgā, nomizo un sagriež kubiņos. Pārlēju ar augstu ūdeni. Man tie ir 800 ml ūdens, bet jāreicinās vienai porcijai kādu 500 ml ūdens. Tagad lieku klāt vai nu citronskābi, vai nu etiķi. Es te pielēju vienu ēdam karoti un vārīšu 20–30 minūtes. Kamēr vārās bietes, sagatavošu dārziņus. Sīki sagriezu dilles, lociņus. Gurķus, vārīts kartupeļus, olu, bietus gatavs, vārīju 35 minūtes. Pašās beigās vēl pieliku karoti etiķi. Bietītes lieku maliņā, lai viņi padziest, un novārījumu arī atdzesēšu augstā ūdenī. Augstas bietes lieku klāt dārziņam un olai. Lieku klāt sineps, sāli, cukuru un lēju pāri ar biešu novārījumu. Principā viss sastāvdaļas iet uz aci, cik nu kā kurš vēlās liek. Arī var pielikt klāt sarīvēts mārutks svaigos. Pasniedz ar krējumu. Vai nu uzreiz var sajaukt krējumu katliņā, vai nu atsevišķi. Bieša augstā zupa gatava, lai labi garšo. Борщ холодный готов. Приятного аппетита!